Re, viss ēters ir te! Rīgas domas vadība iecerējusi nākamā gada laikā zem viena jumta apvienot četrus pašvaldības uzņēmumus, kas apsaimnieko vietveres nekustamo īpašumu. Tādējādi doma iecerējusi tos padarīt efektīvākus un ekonomiskākus. Kuri uzņēmumi tiks apvienot un pēc kādiem principiem te izvēlēti, skaidro Girds Zvirbulis. Reorganizācijas plāns skartu četrus Rīgas pašvaldības uzņēmumus – Sija Rīgas nami, Rīgas pilsētbūvnieks, Rīgas servis un Rīgas centrāltirgus. Tie visi saplūstu zem nosaukuma Rīgas nami. Tādējādi pašvaldība iecerējusi risināt nepilnības savu nekustamo īpašumu apsaimniekošanā, uz kurām gada sākumā revīzijā norādīja valsts kontrole. Apvienojot kapitāla sabiedrības, mēs varam uzlabot šo kapitāla sabiedrību pārvaldību. Mēs varam izslēgt funkciju dublēšanos un uzlabot efektivitāti un arī uzlabot šo uzņēmumu bilances, līdz ar to arī spēju investēt un attīstīties nākotnē. Šeit gan rodas jautājums, kādaļ apvienojot nekustamā īpašuma jomas uzņēmumus, pašvaldība reformā iekļaus centrālu tirgu, bet nepiemēram Rīgas namu pārvaldnieku. Kā skaidroja vicemērs Edvards Smiltēns, Rīgas namu pārvaldnieks nodarbojas tikai ar dzīvojamā fonda apsaimniekošanu, bet pārējie uzņēmumi darbojas kā nedzīvojamo nekustamo īpašumu pārvaldnieki, tai skaitā arī centrālu tirgus. Lielveikalu īpašnieki faktiski ir nekustamā īpašuma pārvaldītāji. Un centrāla tirgus līdzīgi, viņš arī ir nekustamie īpašumi un iznomā šīs tirdzniecības vietas, un centrāla tirgus nav tirgotājs. Viņš ir šīta nekustamā īpašuma pārvaldnieks un šī procesa nodrošinātājs. Apvienotais uzņēmums ļaušot stiprināt iekšējo kontroli, un tām būs vienota pārvaldība. Šobrīd mums ir četri uzņēmumi, attiecīgi ar četrām valdēm. Tad izveidot šo lielo kapitāla sabiedrību būtu viena padome un viena padoma, kas visticamāk sastāvētu no trīs padomas locekļiem, un viena valda, kas arī sastāvētu no trīs valdes locekļiem. Apvienošanas rezultātā varētu arī samazināt štata vietas atbalsta funkciju līmenī – juristi, grāmatvieži, apkopēji. Prognozēts, ka apvienošanas rezultātā samazinājums būs par 28 štata vietām. Ietaupījums aptuveni 600 tūkstoši eiro gadā. Šādu risinājumu nav izstrādājuši deputāti paši. Tāpēc pašvaldības pasūtījumu veicis zvērināt advokātu birojas PricewaterhouseCoopers Legal sadarbībā ar auditoru kompānijas PricewaterhouseCoopers finanšu konsultantiem. Šāds ārpakalpojums pašvaldībai izmaksājis 9500 eiro. Iecerēts, Rīgas doma par uzņēmumu apvienošanu varētu lemt nākamnedēļ, 15. decembrī, bet jaunais apvienotais uzņēmums darbu varētu uzsākt nākamā gada oktobrī vai novembrī. Girds Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.